Re, viss ēters ir te! Jau rīt, lielais fināls. 15 dziesmas sacentīsies par titulu Gada sirds dziesma. Raidījuma Latvijas sirds dziesma finālā, kas šogad notiks 18. jūnijā Lielvārdē, Rembates parkā. Tiešraide arī būs vērojama 9:05 Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Koncertu vadīs Velga Vītola Amantova un Normunds Zušs, un ar viņu šobrīd arī esam sazinājušies. Labrīt! Labrīt, Normund! Labrīt, jā, sveiciens! Kā kopumā var vērtēt to mūziķu, kolēģu mūziķu, es domāju, veikumu? Cik spēcīgas dziesmas finālistas šajā sirds dziesmas izskaņā? Es domāju, ka viss lielākais vērtējums jau ir izdarīts visas sezonas garumā, un to ir darījuši mūsu klausītāji un skatītāji. Viņi ir devuši savu mīlestību katrai no šīm dziesmām, un noteikti katra no šīm dziesmām jau ir tapusi par sirds dziesmu. Tāpēc, es domāju, būs diezgan nekorekti vērtēt no manas skatu punkta, jo viss lielākie tie vērtētāji un izvēlētāji, protams, ir mūsu skatītāji un klausītāji. Pēc kādiem kritērijiem tad skatītāji vai klausītāji, jūsuprāt, tur to vērtē un vērtēs arī rītdien? Kādiem tiem būtu jābūt? Protams, tas ir subjektīvi, jo nav jau nekāds patīk, nepatīk. Žūrijas koncepts vai rāmis uzlikts, jā, bet kā vajadzētu būt? Kā pareizi, Normundi, kā pareizi vērtē? Es domāju, ka šeit ir meklējams tas atlaikas vārds uzreiz sirdziesma, un noteikti katrs cilvēks vērtēs ar savu sirdi, un to es vienmēr arī esmu uzsvēris, ka mūzika un cieši dziesmas noteikti nav tikai klausāmas ar ausīm, tikai ar prātu, bet noteikti vislielākais tas noteicējs ir sirds. Un ja jau uzrunā melodija, ja uzrunā mākslinieks ar tekstu, ar visu liriku, kas notiek, ar priekšnesumu, tad noteikti arī tas būs pareizākais kritērijs, ka cilvēks tajā mirklī, viņš jūt, ka tā ir viņa dziesma, tā ir viņa sirds dziesma, tad viņš par to arī balso. Un sarunas noslēgumā arī pavisam īsi, kāda tad īsti būs procedūra, kā varēs balsot par dziesmām finālistēm? Nu, tur noteikti visiem būs ļoti intensīvi un uzmanīgi jāklausās tie noteikumi, jo tie tiks paziņoti tiešraides laikā, bet galvenais ir tas, ka neviena balss, tā, kas ir atdota sezonas laikā, tā līdzi nenāk dziesmām, un tas nozīmē, ka viss balsošana notiks no baltas lapas un tiešraidē. Varēs gan zvanīt par katru dziesmu, gan arī sūtīt īziņu, un, protams, varēs arī sociālajos tīklos reģistrējoties ar savu vai Facebook vai Google vai draugiem LV pasi arī ienākt un atdot šodien savu mīlestību, savu balsi kādai no dziesmām. Labi, labi, paldies, Normundi. Rītdien tad visu arī saliksim pa plauktiem skatītāju un klausītāju.